savas komandas kārtējo uzbrukumu šajā spēlē. Redzēsim, ko Kalvs izdos. Veiksmīgu piespēlu un slam! Tonko! Sešiem punktiem. Uzbrukumā pretinieki, pieno zvaigzes. Un tur tikai ar noteikumu pārkāpumu. CV un ļoti interesanti, kad vairāk spēlētāji ir pārstāvējuši Lietuvas nacionālās jaunatnes izlases. Man Valmieras uzbrukums, sīva cīņa par bumbu. Pieno zvaigzes ar divām uzvarām trijās spēlēs ieņem piekto vietu. Jānis Bērziņš izšķirās pa talentiem, kas nav pret. Aizsardzībā pret viņu bija Kaufmans, nu jau atspēlē komandas biedram Haks. Zem grozs aizsardzībā Viktors Siļins. No sākuma veiksmīgi, bet arī ar atkārtotu gājienu neizvarās tikai ar noteikumu pār. Jau 21-6 rezultāts, pagalām nesakmīgs sākums Valmierai. Arī, ka šis Kalli Krūmiņa meitiens vēl pustālās distances grozā nekrīt, atkal lietvēršu ātrē uzbrukumā un diezgan veiksmīgi. Domājams, ka šogad komandas mērķi ir nemazāk augsti kā pagājušajā sezonā. It sevišķi ņemot jauno Baltijas basketbola līgas formātu, kur ir sadalīta līdze. Šobrīd sāk pirmais posms ir sadalīts četrās apakšgrupās. Un tur notājam un vēl divas nedēļas aprunājos ar Valmieras komandas galveno treneru Vari Krūmiņu, kurš man sasika vēl Alvs Krūmiņš. Krūmiņš bērns spēlēja. Bērnās vairākas iepriekšo sezonu spēlēja Jelgavas komandā. Valmierai. Tur atkal iespēlē. Atspēlē Kaufmanim. Kaufmanis tālāk. Buģiongam metiens nav precīzs un jau uzbrukumā Lietuvas pieno zvaigzdes. Veids devās līdz grozam, nav precīzs, izlauzās līdz pašai groza apakšai. Šeit bija teritoriālis pārsvars Valmierešiem, tiemžēl Kaufmaņa piespēle nav precīzs. Nu jau atgriežas aizsardzībā, kur Kaufmanis atspēlē Bērziņam. Redzēsim, ko Bērziņš darīs, izšķirās par saržģītu pustālo metienu, kas nav precīzs. Pareizāk sakot, viņam to atņem. Tur zem grozu un un piespēle diezgan nesapratās īsti Krūmiņš ar Veselovu. Un dod jau iespēju lietuviešiem. Mīnus 20 ievērojams pārsvars pieno zvaigzes komandai. Nospēlēja un veiksmīgi. Būtu 2 punkti sikmēr laukuma otrā galā ar topu. Arī šajā uzbrukumā pēc šī uzbrukuma šo bumbu. Un 28 sekundes līdz puslaika izskaņai. Par labu pieno zvaigzes komandai. Tikmēr Valmieras komandā pirmajā puslaikā rezultatīvākais spēlētājs ar. Tā ir, manuprāt, galvenā panākuma atslēga tik lielam rezultāta. Pārstram ir precizitāte no tālās medienu līnijas. Tikmēr šeit viens no pieno zvaigzes komandas līderiem Trevons Hughes. Iepriekšējās sezonās, kā jau vairāk sportcentas atsīgajā lietotāja zini spēlēs Rīgas VF komandā. Tāds 65-36. Atkal kļūdās Krūmiņš uz Kaufmanim, Jānis Kaufmans, komandas kapteinis ar bumbu. Izpild pustālo metienu, kas nav precīzi, tur Iļiņ cīnījās pa bumbu, bet un veiksmīgi Kaufmanis. Groza Iļiņas aizsardzībā spēlē un veiksmīgi Viktoram izvadās nospēlēt 30 punktu deficīts Valmierai. Laukumā nāks Valmieras komandas pamats sastāvs par ilgāku laiku. Laukumā pieno zvaigzes komandai nav nācis Trevons Hughes. Valmieras komandai īsti šodien tik daudz variantu. Arī šis Jāņa Bērziņa metiens nav precīzs, tur Viktors Iļiņa centās būt punkts. Bet beigās spēlētāja Bukeru Woodfoxu. Un šeit pēc nesakmīga zvaigzes metiena Jānis Bērziņš savāca atlikšo bumbu. Krūmiņš gandrīz devās tas galam, tomēr izšķirās atspēlēt. Elksnis atspēlē Iļiņa, bet kopīgiem spēlētājiem.
Jācīnās līdz galam, jācīnās valmieriešiem līdz galam šajā spēlē. Ir pretinieks šajā spēlē spēcīgāks.